Labdien, cienījami klātesoši, mani sauc Kristīna Mīro, mani kolēģi Sandra Teja. Man šodien prieks prezentēt mūsu platformu pilsētas un attīstību. Kā jau iepriekš minēju, es nedaudz atkartošu, mūsu platforma tāpat kā visu pārējais ir viena sesa daļa no jaunā Rīgas Tehniskas universitātes koordinācijas mehanismu, kas veicinās sadarbību starp fakultātēm un starp disciplināru sadarbību, tas nozīmē starp dažādiem pētniecības virzienu zinātniekiem. Un mūsu platformā saucās pilsētas un attīstība. Platforma veidošanas procesa katrā fakultātē bija iespēja izvēlēties savu pamatdarbības virzienu, un kā jūs redzat šajā attēlā, mūsu platforma pilsētas un attīstības izvēlējās visas Rīgas Tehniskas universitātes fakultātes, protams, prieks par to, ka tik daudz zinātnieki strādā šajā virzienā un redz sevi kā vienu ritentinu no liela mehanizma, lai attīstītu mūsu pilsētas un izdarītu labu darbu tiem cilvēkiem, kas tās apdzīvo. Koordinējušu lomu spēlē šeit arhitektūras un pilsētu plānošanas fakultāte un būvniecības inženieru zinātņu fakultāte. Ja mēs runāsim par pilsētu attīstību, es atgādināšu, ka nedrīkst aizmirst par to, kuras jomas veido pilsētas. Un tas ir ekonomika, protams, vadība, vide, infrastruktūra, transports, IT un drošība, bet visas šīs jomas nevar darboties bez viena galvenā spēlētāja. Tas ir cilvēks. Cilvēks ne tikai tas iedzīvotājs, kurš dzīvo, bet tas arī kas rāda. Tāpēc mūsu platformas misija ir aicināt zinātniekus pārnest savas zināšanas uz reāliem objektiem un rādīt tos produktus, kas ir nepieciešami cilvēkiem. Līdz ar to mēs kopā visi radīsim nozīmīgu pilsētas attīstības kompetences centru Baltija, kurā galvenā vērtība būs cilvēku vajadzības un ilgspēja un, protams, pētniecības izcilība. Paldies, Kristīne. Es esmu Sandra Teja, kā Kristīne teica, un pirmkārt mums bija ļoti liels prieks sekot prorektora dienas iniciatīvai un vispirms veidot pavisam mazu komandu no divām fakultātiem. Tā kā es gribu ieteikt tiešām pēc izskanējuma enerģētikas fakultātes ideju piesaistīt koordinācijas darbam vairākas fakultātes, un mēs atklājām šajā pavisam īsajā sadarbības laikā nu, daudz jaunu, viens no otru. Vēl es gribu atgādināt klātesošiem, kā jau te minēja iepriekšējie runātāji, mēs to varam līdz šim uzskatīt par tādu eksperimentālu procesu, un vismaz mūsu ietvaros, un tāpēc arī uz šiem te šobrīd noformētajiem pētījumu virzieniem vajadzētu skatīties kā uz tādām ievirzēm, kas noteikti ne tikai kuri var attīstīties un papildināties, bet kuriem tas ir jādara. Tas ir, šis ir tikai sākums, kas izrietēja no iesniegtajiem šiem te fakultāšu pētījumu virzieniem. Un mēs būsim ļoti priecīgi saņemt ierosinājumus papildināt šo pētījumu virzienu klāstu. Un kā jau tika minēts, ļoti starpdisciplināra, jau tikai vien pēc pētījumu virzieniem viena skaidri redzams, ka tā ir ļoti starpdisciplināra pētījumu tēma. Gan ekonomika, gan jaunas tehnoloģijas, gan kultūras mantojums, principā bez šīm te ļoti daudzveidīgajām tēmām mēs nevaram runāt par pilsētu attīstību. Kā jau es teicu, mēs sākam šo darbu, mēs gribējām vispirms paskatīties, vai teorētiskie uzstādījumi vai šīs te idejas par starpdisciplinaritāti sekmi problēmu. Ir segmentācija vai sektoriāls skatījums, vai tas atbilst. Nu, mūsu pašu darbam šeit RTU un mūsu ortus vidē
publikāciju meklēšanas sadaļā, ievadot atslēgas vārdu pilsētu, uzreiz izvira 67, kā mēs redzam šeit, ieraksti, kas ir brīnišķīgi, bet netik brīnišķīgi ir tas, ka liela daļa no autoriem, mēs arī apskatījām, kas ir autori, kas raksta par pilsētu, visdrīzāk viņi nezin viens par otru pētījumiem, nezin viens par otru publikācijām, un bieži vien nepazīstamies viens otru. Un tur mēs redzam, ka tā ir mūsu misija vai galvenais uzdevums šos te jau reālos pētījumus. Jau reālos virsienus, jau reālos cilvēkus, nu, palīdzēt viņiem satikties. Un par piemēram, saprastu vēl dziļāk šo te iekšējo problemātiku, mēs apētījām vienu pavisam, varētu teikt, specifisku tēmu, kas attiecas uz dzīvojumiem rajoniem. Mēs visi zinām, ka tā ir daudzās pilsētās ļoti liela aktualitāte, ļoti liela problemātika šo te dzīvojamo rajonu kvalitāte, dzīves kvalitāte un kā jums attīstīt. Un ko mēs atradām, ieraudzījām, ka arī šo tēmu ievadot meklētājā dzīvojamie rajoni, atklājās laikam 58 raksti, kas ir reģistrēt datu sistēmā, un mēs redzam šo te būvniecības fakultāti, mēs redzam ekonomikas fakultāti, arhitektūras fakultāti, enerģētikas fakultāti, kas visi runā par šo te dzīvojamā, ja, fonda kvalitāti, dažādām kvalitātēm. Un mēs sazinājāmies arī, nu, dabīgi mēs esam dzirdējušos cilvēkus, bet šos konkrētos pētījumus, sektoriālos pētījumus, nu neviens no labas fakultātēm faktiski nav apzinājis. Nu un par mūsu tuvākām plānotām aktivitātēm, tas jau arī tik definēts jau iepriekšējās mūsu tikšanās reizēs un stratēģijās, ka pamatā mūsu darbs vai mūsu ieceres, mēs visam divos virzienos vai divās dimensijās, kā profesors Griežļots skaists nosauc, viens ir strādāt ar šiem iekšējiem spēlētājiem, strādāt kopā visiem, lai veicinātu šo te starp fakultāšu, starp disciplināro pētījumu sadarbību. Un pavisam tuva aktivitāte, kas ir iecerēta šogad, ir šīs iekšējais projektu konkurss, kuram pēc mūsu pārliecības galvenam kritērijam nevajadzētu būt, ne kā tā ar citiem līdzīgiem konkursiem, ne tehnoloģija izstrādāšana, ne kaut kāda cita, varētu teikt, taustām rezultātu, bet vismaz pirmām konkursam viņam galvenais fokus ir uz šo te jauno starp disciplināro ievirzi. Mēs nevaram uzreiz cerēt, ka tas būs milzīgs virziens, ko mēs attīstīsim dažu gadu laikā, bet veicināt šo te pētnieku sadarbību. Tas noteikti gan. Un otrs virziens, kurā mums jau ir pavisam konkrētas ieceļš, mēs jau bijām nolikuši datumu ar Kristīnu, bet tas šobrīd tādā koordinācijas sakarā ar drusciņu atvīdiet rožiem uz septembri, ir skaidrs, ka mums šie savi pētījumi, šie savi jau izstrādātie darbi, iecerētie virsieni, mums viņi ir jārāda pasaulē. Ar to domājot, mūsu sadarbības gan esošo, gan potenciālos partnerus. Tās ir pašvaldības uzņēmumi, industrija, ar ko mēs faktiski visi fakultātes dalībnieki jau līdz šim strādā diezgan aktīvi. Nu un līdzīgi kā citām platformām arī mēs jūtam to, ka ir nepieciešams veidot šo te informatīvo bāzi gan par virsieniem, gan par ieceriem, gan par izdarītiem darbiem.
Jo tas šobrīd mūsu statutā ir arī viens no tādiem pavisam tuvā nākotnē darāmiem darbiem. Nu, šeit esam mēs apas koordinātoris, mūsu kontakti, un mēs vēlētos veidot mūsu platformu, tāpat kā jāveido mūsdienu pilsētu, kas sastāv no daudz un dažādām sfērām, daudz un dažādiem virzieniem, bet kopā, tikai kopā var veidot harmonisku un ilgspēju pilsētu. Paldies!